Hei, sveiciens no The Sound poetiem. Kur viņš ir? Jūs varētu pakaļ? Jau sold out, jau, kā redzat, albumi ir izķerti. Iekšē Uguns riktīgi, kā lai pasaka, uzvirmo, uzdirksteļo, ka mēs esam uz skatuves un varam darīt to, ko mēs visvairāk mīlam. Albums tapu vairākās radošajās nometnēs, dodoties uz Latvijas ārēm, uz Vidzemi, uz Kurzemi, tepat uz Pierīgu, tādā prombūtnē no pilsētas, no ikdienas darbiem, pienākumiem, lai varētu veltīt visu laiku tikai muzikai. Jā, mēs sarakstījām kopā kaut kādas 25 dziesmas un beigās mēs pasaucām Gati Zaķi, kurš ir albuma producents un mūsu draugs, un viņš palīdzēja mums izvēlēties 14 labākās, un tās mēs visi ielikām šitun iekšā, un tas tagad ir visiem pieejams. Ekskluzīvā CD formātā, jo drīz CD vairs nebūs pasaulē pieejami, tāpēc ņemiet, kamēr ir. Kopības sajūta. Siltums un mājīgums un jaukums. Jā, gaisma un īstums. Un šis albums. Milzīgs spēks, milzīgs spēks. Nu, iekšē Uguns mums kā māksliniekiem ir jātur diezgan augstā līmenī, tāpēc mēs muzicējam, mēģinam, vai ne? Tā esam jaunas dziesmas. Jā, un tā iekšē Uguns riktīgi, kā lai pasaka, uzvirmo, uzdirksteļo, ka mēs esam uz skatuves un varam darīt to, ko mēs visvairāk mīlam savā profesionālajā dzīvē darīt. Jā, jācīs. Jā, Jānam ir taisnība, viņš runā par mums visiem visu laiku. Albums taps no mīlestības ar mīlestību un par mīlestību. Cerība, siltums, latviskums. Draudzība, Latvijam un mājas. Daudz jaunu dziesmu. Paldies, tiekamies koncertos!